Aizvadītās nedēļas nogalē Madonā durvis vēra krāsām, emocijām un dzīvesstāstiem piesātināta izstāde. Ekspozīcijā, kas apvieno simtiem darbu, apskatāmi Jāņa Simsona Madonas mākslas skolas absolventu diplomdarbi, kuri tapuši 40 skolas pastāvēšanas gados. Iedomājieties, cik rūpīgi un ar kādu apziņu skolotāji, darbinieki visus šos gadus, šos darbus ir piesargājuši, par viņiem rūpējušies, lai šobrīd pēc šiem tiešām 36 gadiem mēs viņus varētu aplūkot. Sākotnējos gados mēs vairāk redzam, ka ir uzsvers uz glezniecību, redzam arī, ka skolā tajā laikā ienāk grafikas prese un ir liela aizrautība veidojot grafikas darbus. Tieši linogriezums arī ir aplūkojums. Tālāk jau pa gadiem var redzēt, ka varbūt vairāk lielāks uzsvers ir uz papīra, plastiku, uz kompozīciju, uz tādiem grafiskākiem darbiem. Nu, pēdējā zālē tur mēs varbūt redzam to, kur mēs atrodamies šobrīd, kad mūsu skolā arī ienāk datorgrafika, kad ienāk internets, kad ienāk tehnoloģijas. Starp izstādes atklāšanas svētku goda viesiem Daiga Simsone, kādreizējā Madonas mākslas skolas skolotāja, gleznotāja, skolas dibinātāja un ilgadējā direktora Jāņa Simsona dzīvesbiedre. Viņai šī tīna ir jo īpaši saviļņojoša. Atmiņā viss tas laiks kā jaunības romantikas, un visvairāk man gribas redzēt skolnieciņus, kādi viņi ir izmainījušies. Mēs jau nemācījām māksliniekus, jā. Mēs gribējām, lai jebkurā profesijā cilvēks, viņš būtu, nu, kaut vai savu dzīvokli varētu izremontēt. Tāds mums bija tā doma sākumā, izveidojot tādu skolu. Par profesionālās ievirzes skolām, kā šobrīd dēvē mākslas un mūzikas skolas, savus vērtējums, vadoties pēc personīgās pieredzes, ir šīs skolas absolventei Olitei Dzelskalējai. Es viņu absolvēju taisot diplomdarbu pie Jāņa Simsona, un tur var redzēt to bildi. Un tad tā dzīve arī man ir saistīta, jo vairāk kā 20 gadus es strādāju Bauskas mākslas skolā pa pasniedzēju. Un paralēli es arī darbojos restaurācijas jomā, un 14 gadus strādāju Rundāls pilī par monumentālās glezniecības restaurātori. Tā ka, nu, tur es varu tiešām tikai piebilst, ka, nu, ka apstiprināt tā kā ar savu to dzīvi, kā man tas ir viss izvērsies, ka tiešām tā ir profesionālās ievirzes izglītība, ko dod šīs te skolas. Un Madonā tā tad ir ielikts tāds pamatīgs pamats jums. Jā, tā tas ir. Pozitīvs vērtējums par skolas darbu un iekārtoto izstādi ir arī Latvijas Nacionālās kultūras centra ekspertiem. Madonas mākslas skola ir viena no mūsu tādām spožajām skolām Latvijā, kas ir, ar ko mums bijis īpaši laba sadarbība. Madona ir izdarījusi milzīgu darbu, jo viņiem ir ambīcijas parādīt, kas tad ir vispār 40 gados noticis. Lai kaut kas jauns rastos, ir vienmēr vajadzīgs kaut kāds lietas, uz kurām paskatīties, kas ir bijis labs, ko paņemt līdzi, un otrādi, lai saprastu, kas varbūt ir, nu, kas jādara citādāk, lai attīstītos. Un šī skola, man liekas, ir viena no tām, kas tiešām attīstās un vienmēr izceļas ar tādiem jaunām lietām, jaunām idejām, no kuriem citi var mācīties. Kā stāsta skolas direktore, pēc izstādes visi darbi tiks nofotografēti un izveidots digitāls arhīvs. Savukārt paši diplomdarbi atdoti atpakaļ to autoriem. Mans diplomdarbs bija apsveikuma kartiņas, tad to varētu tā kā arī realizēt, ka viens sataisīt tā kā kopijas pēc tiem paraugiem, kas man jau būs, tad atcerēsīt un dāvināt citiem uz Ziemassvētkiem. Esmu ļoti priecīga, ka varēs saņemt tad to savu diplomdarbu atpakaļ. Tas ir ļoti interesanti staigāt šīm izstāžu zālēm, baudīt mākslu, iedziļināties tieši šajos gados, kas kurā brīdī ir bijis svarīgs gan bērniem, gan skolotājiem. Izstāde Madonas notpētniecības un mākslas muzejā aplūkojuma līdz 26. oktobrim.